Dace Salaspilī vada interešu pulciņu. Kopā ar audzēkņiem viņi ieradusies Nacionālajā botāniskajā dārzā, lai apmeklētu mobīlo muzeju, klimata pārmaiņas, redzēt, sajust, mainīt. Bērniem daudz runājām par globālo sasilšanu, par polārā lāču māja zudību. Un tad mēs atnācām paskatīties, kā mēs varam saglabāt planētu, lai polāriem lāčiem paliktu mājas. Muzejs uz Latviju ir atceļojis no Lietuvas, aicinot tik vien izpētīt un izprast klimata krīzi, redzot, sajūtot un dzirdot klimata pārmaiņas. Klimata muzejā mums ir iespēja izprast un aizdomāties par lietām, par kurām lielākā daļa noteikti ikdienā neaizdomājās, par to, kas ir globālā sasilšana, ko es kā indivīds vai kā grupa vai kā ģimene ikdienā varu darīt, lai glābtu pasauli. Muzejs izvietots 4-12 metrus garos jūras konteineros. Ir gan informatīvi stendi, gan interaktīvas ekspozīcijas. Pašā ekspozīcijas sākumā mums ir tāda ļoti skaista devīze – pārāk karsti, lai būtu vēs. Un šeit interaktīva, pirmais interaktīvais stends, kur ik viens var ielikt roku un paskatīties, kas notiks tajā brīdī, kad mēs nedomājam līdz, kad mēs nedomājam par tādām globālām lietām. Un ka mums, piemēram, būtu jādzīvo plus 50 grādu karstumā, kā tas būtu, un ja ne visam augumam, tad rokai noteikti sajust, kā tas izskatās. Ik viens apmeklētājs arī tiek aicināts aizdomāties, cik daudz saražojam ogļskābo gāzi, pārvietojoties ar auto vai lidmašīnu, un kā šis rādītājs mainās, ja mainām savus ceļošanas paradumus. Ik viens var arī noskaidrot, kāda ietekme uz klimata pārmaiņām ir, piemēram, jaunu apģērbu un telefonu ražošanai, un kā globālo sasilšanu ietekmē tas, kas atrodas uz mūsu pusdienas šķīvja. Tas bija brokastis, tad bija pusdienas mēs paņemsim. Tad mēs paņemsim vakariņas, vakariņas būs vēl šeit. Nu, un te mēs redzam rezultātus, kā tad tas izskatījās. Vislielākais plus būtu tajā brīdī, kad tas apmeklētājs aizejot projām, ne tikai teiktu, ka viņš ir aizdomājies beidzot, bet viņš saprast, ka ar tādām ļoti, ļoti mazām lietām var izdarīt darbu, jo parasti saka, nu, ko tu desi, nu, vai es tur tagad nopērkot vienu paciņu mazāk, es kaut ko tur samazināšu, bet, nu, ja vēl viens, nu, tad kopā mēs tiešām nonāksim uz rezultātu un mēs tomēr spēsim to CO2 daudzumu samazināt vai vismaz noturēt tādu, kādu viņš mums šobrīd Latvijā ir. Ekskursijas noslēgumā bērni stāsta, kā viņuprāt varētu mainīt pasauli, lai mazinātu globālo sasilšanu un polārlāčiem saglabātos mājas, kur dzīvot. Lai vairāk būtu elektrības ražotavas, kur no, piemēram, radioaktīviem materiāliem taisa enerģiju, piemēram, urānu. Un vēl vai tikai būtu elektriskās mašīnas. Nesēdēt vairāk telefonos un pārvietoties ar kājām un ar ritiņiem, jo mēs neesam vienīgi, kuri dzīvo šajā pasaulē, un mums vienīgajiem nevajag mājas, jo šeit arī ir daudzi citi dzīvnieki. Muzejs veidots no pārstrādātiem materiāliem, kuri jau iepriekš tikuši pielietot citur, vai pēc tam, kad muzejs beigs savu pastāvēšanu, tos varēs izmantot atkārtoti. Ulds Birziņš, Aivars Ardmanis, Latvijas televīzija.